Kā zināms, kopš 1. janvāra ir dubultots dabas resursu nodoklis, kas nešķiroto atkritumu izvešanu sadārdzina apmēram par 3 eiro par kubikmetru. Šāds lēmums valdībā tika pieņemts, lai palielinātu šķiroto atkritumu daudzumu, jo dalīto atkritumu konteineru izvešana ar dabas resursu nodokli netiek aplikta. Kāda situācija ar atkritumu šķirošanu ir Talsu novadā, skaidroja Talsu TV. Dabas resursu nodokļu kāpumu visvairāk izjutīs tie iedzīvotāji, kuri atkritumus nešķiro un visu met vienā konteinerā. Lai gan Talsu novadā ir 74 šķiroto atkritumu laukumi, lielākā daļa tie ir izveidoti daudzdzīvokļu māju rajonos. Privātmāju iedzīvotājiem sašķirotie atkritumi pašiem jānogādā līdz paredzētajām tvertnēm. Uzrunātie iedzīvotāji atzīst, ka šķirošanai pievērstos vairāk, ja konteineri būtu tuvāk dzīves vietai. Trūks to konteineru, lai cilvēki būtu interesēti šķirot. Trūks viņu skaits un neviens nenesīs speciāli, tāpēc ir atsevišķas tantes, jā, un vecāki cilvēki, kas ļoti pedantiski un tā, viņi aiznesīs kaut vai aiziet ir 100 metri tālāk. Līdz šim dabas resursu nodoklis bija 12 eiro par tonu. No 1. janvāra nodoklis ir paaugstināts līdz 25 eiro par tonu nešķiroto atkritumu. Es ļoti ceru, ka nebūs riski tam, ka cilvēki mēģināsies atbrīvoties no atkritumiem nelegāli, izmetot viņus kaut kur citur. Bet katrā ziņā mēs kopā ar pašvaldībām darīsim visu, lai cilvēkiem skaidrotu to, ka atkritumi ir jāšķiro. Tarifa palielinājums skar arī dažādu atkritumu nogādāšanu, atkritumu apsaimniekošanas sabiedrības pie jūras šķirošanas un pārkraušanas stacijā un poligonā janvāri. Ja līdz šim nešķiroties atdzīves atkritumi maksāja 28,44 eiro par tonu, tad šobrīd par to nodošanu būs jāmaksā 64,66 eiro tonnā. Tas attiecas arī uz nolietotām riepām un liela izmēra atkritumiem. Šķiroto atkritumu daudzums pieaug, ir īpaši, ja runājam par piejūras reģionu, tad tajā sadaļā, kas ir stikuši. Pagaidām ir diezgan liela problēma ar pārējo materiālu atšķirošanu, kas ir plasmasas dažādas papīras kartonas, tad tur, diemžēl, šķirošana ir ļoti gausa. Jaunais likums paredz pakāpenisku dabas resursu nodokļa likmes paaugstinājumu noglabātajiem atkritumiem. Ja šogad paaugstinājums ir uz pusi dārgāks, tad plānots, ka 2020. Gadā maksa par vienu tonu būs 50 eiro. Kristīne Frēmane, Girds Grenevičs, Talsu televīzija.